Re, viss ēters ir te! Iekšlietu ministrijas iekšējās drošības birojas par ļaunprātīgu dienestā stāvokļa izmantošanu aizturējis ilgadējo materiāli tehniskās un mantiskās apgādes biroja priekšnieku Armandu Možeiko, kura pārziņā bijusi policijas autobāze. Valsts policijas šefs Sins Ķūzis šo gadījumu sauc par ārkārtēju. Viņš pieļauj, ka ņemot vērā skandālus, kādi bijuši autobāzē, policija no tās varētu atteikties. Turpina Kārlis Roķis. Valsts policijas nodrošinājuma pārvaldes materiāla tehniskās un mantiskās apgādes biroja priekšnieka Armanda Možeiko darbība vairāk kārt nonākusi mediju uzmanībā. Skaļākais no skandāliem 2016. Gada autopiegādes līgums, kur atklājās, ka policija saņēmusi izmešu normām neatbilstošas spēkratus. Toreiz uz disciplināru lietas laiku Možeiko jau tika atstādināts. Šoreiz viņa aizturējis iekšējās drošības birojas. Viņš tiek turēts aizdomās par to, ka būdams atbildīgs par materiālu tehnisko nodrošinājumu valsts policijā, viņš pretēji dienesta interesēm savu personisko interesu īstenošanai izmantoja valsts policijas resursus, tai skaitā nodarbināja tiešajā pakļautībā aizsošos trīs darbiniekus. Šīs pretlikumīgās darbības tika veiktas ilgstošā laika periodā, tādējādi radot būtisku kaitējumu valsts policijai. Ko tieši Možeiko līdzis darbiniekiem darīt, birojā neatklāja. Pat labam viņam piemērots aizdomās turamās statusus par ļaunprātīgu dienesta stāvokļa izmantošanu un dienesta viltojumu. Līdz ar viņu birojas aizturējis vēl trīs policijas darbiniekus, pret kuriem sāks krimināla process par krāpšanu. Lai gan sākotnēji Možeiko bijis apcietināts, pēc drošības naudas iemaksas viņš ir atbrīvots. Tomēr viņam piemērot virkni citu drošības līdzekļu. Viens no tiem aizliegums ieņem tamatu. Valsts policijas šefs Sins Ķūzis to sauc par ārkārtas gadījumu un jau atstādinājis gan Možeiko, gan viņa priekšnieku Intu Žukovski. Ķūšaprāt, Možeiko vairs nav vietas dienestā. Ja viņš pārkāp likumu, un viņš var tikt brīdināts, bet ja jau tas, kā redzams, kad tas nenāk par labu, kad cilvēks nostājies ir uz cita ceļa, tad lūk šis ir iznākums. Un būtībā tāpēc arī mēs izvērtēsim plaši šo situāciju, bet te pašā laikā precīzi un mērtiecīgi, kā es zinu, lai saprastu, kas ir noticies un kāpēc šāda situācija varēja notikties. Arī valsts policijā sāka dienesta izmeklēšana. Pats Ķūzis gan nedomā, ka pēc skandāla atkāpties nāktos arī viņam. Šī brīdī, kā es minēju, es neredzu, kad man būtu jāuzņemās atbildība par Možeiko kungu, jo, kā es teicu, viņš ir amatpersona ar lielu izdienu, ar lielu atbildības nastu. Ja viņš faktiski ir izvēlējies to, tad protams, ir, kā es teicu, ir jautājums par darba organizāciju un jautājums par personīgo atbildību. Valsts policijā gan pieļauj, ka ņemot vērā iepriekš izskanējušos skandālus, policijas autobāzē nākotnē valsts policija no tās uzturēšanas varētu atteikties, nododot šo funkciju privātām kompānijām. Kārlis Roķis, Oto Elts, Latvijas televīzija.